Re, viss ēters ir te! Maksāt nespējas administratoru un advokātu Mārtiņu Bunku nogalināja profesionāli noziedznieki, kuri bijuši iesaistīti arī citu slepkavību īstenošanā. Par Bunkus nogalināšanu slepkavas saņēma 300 tūkstošu eiro lielu atlīdzību. Šos un citus faktus par advokātu slepkavību šodien atklāja izmeklētāji un apsūdzību cēlēji. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. 4 gadus pēc Mārtiņa Bunkus slepkavības izmeklētāji beidzot atklāja faktus par izmeklēšanu un slepkavām. Prokuratūra cēlus apsūdzības trijām personām – divām par uzkūdīšanu slepkavībai, vienai par atbalstīšanu. Prokuratūrā atklāja, ka apsūdzētais par atbalstīšanu bijis tas, kurš izšāva lodi. Aizturēts ir viss nozieguma kodols, izņemot šoferi, kurš nav identificēts un slepkavības organizatoru. Apsūdzība nav cēlta organizētājiem, jo organizētājs ir miris. Organizators miris vardarbīgā nāvē. Neko citu par viņu prokuratūra neatklāja. Šodien beidzot rasta atbildi uz jautājumu par nāves draudiem 2 gadus pirms slepkavības īstenošanas. 2016. Gada, ja nemaldos, 27. Septembrī patiesībā bija Mārtiņa Bunkus slepkavības mēģinājums, nevis brīdinājums viņam, bet ciet neveiksmi. Līdz ar to slepkavības īstenošana tika atlikta un īstenot 2018. Gada 30. Maijā. 2016. Gadā mēģinājumi veikuši tie paši cilvēki, kas slepkavību īstenoja 2018. Gadā. Ir pierādījumi, ka 2016. Gadā slepkavības mēģinājumā bijusi tehniska problēma – ierocis neizšāva. Ir iegūti pierādījumi, kas apliecina slepkavu profesionalitāti un saistību ar citiem noziegumiem, tostarp slepkavībām Latvijā. Rūdīti, kā saka, noziedznieki, nevis iesācēji, ja, kura dzīvesveids ir noziedzīgā pasaule, tās darbības principi. Līdz ar to faktiski viņa visa domāšana, kā mēs nākam uz darbu, tā viņa ikdienā plāno, kā kādam nodarīt pāri, kādu aplaupīt. Tostarp arī nu, ir ziņas par šo personu saistību ar citām slepkavībām, gan notikušām, gan plānotām. Bunkus slepkavība bija rūpīgi plānota. Vieta, kur to īstenoja, nebija nejauša. Šī bija vieta Mārtiņa Bunkus maršrutā, kura faktiski vispār netiek kontrolēta ne ar kādām novērošanas kamerām, kurā ir ļoti labi atkāpšanās ceļi. Noskaidrots, ka par slepkavību atlīdzība bijusi 300 tūkstoši eiro. Krimināla procesa laikā aizturēt līdzekļi 50 miljonu eiro apmērā. Nekustamai īpašumi, transporta līdzekļi, skaidri nauda un bankas konti. Šodien atklāja arī slepkavības motīvu. Prokuratūra gan detaļas neatklāja. Radās nepatīk saistībā ar to, kā cilvēks veica savus profesionālos pienākumus. Tā rezultātā tika izlēmta pieņemts lēmums par šīs personas, nu, ja gribiet, likvidēšanu. Valsts policijā norāda, ka izmeklēšanas laikā bijusi cieša sadarbība ar 8 citu valstu dienestiem, nopratināti virs 200 lieciniekiem. Palīdzēs arī sabiedrības atbalsts. Bez sabiedrības iesaiste šo lietu būtu grūti atklāt, nu, piemēram, kaut vai personas, kuras ar savu video reģistratoru ierakstiem dalījās nozīmīgi palīdzēja izmeklēšanai. Prokuratūra un valsts policija ir pārliecināta, ka pierādījumi pret slepkavām un atbalstītājiem ir pietiekami. Protams, ar to krimināla procesas nepabeidzas. Ir uzsākta krimināla vajāšana, jo projām turpinās darbs izmeklēšanas grupā, kurā darbojas 2 prokurori un 6 izmeklēšanas struktūra vienību darbinieki. Līdz šim 3 apsūdzētie nav snieguši savas liecības. Prokuratūra uzskata, ka viņi jāpatur apcietinājumā līdz notiesāšanai. Gaidot galu lēmumu, viņi var palikt apcietinājumā 22 mēnešus. Neoficiāla informācija liecina, ka apsūdzēto vidū ir uzņēmējs Aleksandrs Babenko, uzņēmējs Mihails Uļmans un Krievijas pilsonis Viktors Krivošejs. Prokuratūra norāda, ka pret vienu personu krimināla procesa izbeigts, jo viņa darbībās netika konstatēta šī nozieguma atbalstīšana. Visticamāk, tas ir vasarā aizturētais un vēlāk atbrīvotais Arkādijs Judins. Dāvids Frenefelds, Igors Stāts, Latvijas televīzija.